Vai bija kāds īpašs plāns pret Ulbruku? Jo zināms, ka pret Ulbruku vienmēr mums ir, kuršiem ir bijuši tāds spraigas cīņas, tad vai šoreiz gatavojot kaut savādāk kā iepriekšējās spēles? Nu, īstenībā man jau liekas, ka tas ir tāds kā derbijs, jā, un pat ne Kurzemes derbijs, es nezinu, kaut kādu plašu mēroga derbijs, jā, jo kā jau visi zinām, jā, pirms tam kādu laiku atpakaļ, jā, daudz Liepājnieks pārstāvēja Ulbroku, jā, un mēs arī ar Aināru Juškeviču, jā, kā treneri bijām vienā komandā agrāk, jā, un līdz ar to rodās tā duelīša, kā saka, laukumā, jā, un negrib neviens piekāpties laukumā, jā, un tas bija arī šoreiz, nu, kāda jauna taktika var izdomāt pret komandu, jā, nu, kur tu ikdienā redzi, jā, nu, varbūt kaut kāda maza sīkumiņa, jā, bet spēlētāji tu pazīsti gan rīz vai labāk nekā savu brāli vai māsu, jā, un tu zini, ko viņš laukumā var izdarīt, jā, tā kā, nu, tie taktiskie gājumi varbūt pavisam sīkumaini, jā, un gājām uz spēli arī, teiksim, kā uz ļoti nopietnu pretinieku, jā, un vēl jau vairāk, ka mēs zinām, ka Ulbrukas komandā ir ļoti labs sastāvs, jā, bet tās uzvaras kaut kā nekrājā šajā sezonā, un viņi bija ļoti izsalkuši pēc tām, jā, un tā kā, nu, gatavojamies ļoti nopietni šai spēlē. Zināms, tas, kad Ulbruka piecās spēlēs ir gūst tikai 16 vārds, vai jūs gatavojoties jau tik maz rezultīvai spēlēji ar Ulbruku? Nē, nu, protams, ja mēs redzam un paskatāmies arī iepriekšējos gadus, tad Ulbruka vienmēr spēlē ļoti cieši aizsardzību, jā, un vairāk uz pretuzbrukumu taktika arī, jā, un nevar noliekt, viņam vārtos ir viens no labākajiem Latvijas vārtsargiem, jā, ne tikai pēc meistarības, bet arī auguma izmērs ir tāds, jā, ka man tagad arī zēni teica, viņi iet bullīt, jā, un viņi redz tikai siliņu, nevis vārts, jā, nu tas ir pa daudz ko liecina, jā. Ja runājam par visu kopumā, ja, nu, tad šodien Ulbruka bija pelnījis bišķiņ vairāk to uzvaru, ja, nu, tomēr 5 spēles, nevienu uzvaru, ja, un tomēr kaut kad tam bija jānotiek, ja, nu, diemžēl tas notiek šodien Liepājā. Vairāk mēs spēlējam tomēr aizsardzību un mēģinām noķert pretinieku uz pretuzbrukumiem. Piekrītu, ir jāmet vairāk, ja sezonas sākumā arī ar diviem iemestiem vārtiem, nu, ir ļoti grūti vinēt spēli. Momenti ir tikai, tiemžēl, nav realizācija. Ja būtu realizācija labā līmenī, vārti arī būtu stipri vairāk. Un šodien vai komanda izpildīs spēles plānu? Pa lielam, ja ir izcīnīta uzvara, tad jā. Bet, protams, neesmu apmierināts ar visu spēli. Teikšu tā, mums šī uzvara, kaut nav 3 punkti, bet 2 punkti, mums bija viņi vajadzīgi kā ēst, un mums tas vienkārši tīri psiholoģiski bija jāuzver, lai sajustu, ja. Spēle pats kā tāda pirmā maiņa nospēlēja diezgan labi savā līmenī, ja, bija arī momenti, kurus neiemetām, bet otrā, trešā maiņa diezgan liels brāķis, tehniskais brāķis, un kļūdas piespēlējas, pie kā ir jāstrādā, tā kā, protams, prieks par izcīnītu uzvaru, bet ar spēli es neesmu apmierināts.